Par šo apkuras sezonu, kas vēl nav noslēgusies, tika runāts faktiski kopš Krievijas sāktā kara pret Ukrainu. Vai Eiropai pietiks gāzes? Cik par to maksāsim? Atnākot pavasarim, bažas par resursu pieejamību mazinājušās un arī cenas kritušās. Un nu jau jāsāk domāt par nākamo apkuras sezonu. Par to vairāk Krišs Kairis. Aizvadīto ziemu gaidījām ar milzīgām bažām. Pietiks vai nepietiks gāzes? Šobrīd situācija pozitīvāka. Darbu līdz ar jaunā gada iestāšanos sācis sašķidrinātās dabas gāzes termināls Somijā, kas sniedz vēl vienu alternatīvu Lietuvai esošajai Klaipēdai pie mums nogādāt gāzi. Tādējādi gāzes pieejamība mūsu reģionā visticamāk nebūs šķērslis, uzskata par nozari atbildīgais ministrs. Mēs esam brīdī, kad viena sezona beidzas un otra vēl nav nākusi. Šajā brīdī parasti notiek sagatavošanās tieši energoresursu iepirkumiem. Mūsu gadījumā iepumpēšana Inčukalna dabas krātuvē, kas attiec uz gāzes rezervēm. Šobrīd mēs novērojam, ka interese par Inčukalna gāzes izmantošanu būtībā ir vislielāko pēdējo gadu laikā. Nākamais svarīgākais faktors pēc resursu pieejamības – cena. Tieši runājot par dabas gāzi, pēc tās straujā cenu kāpuma pagājušajā gadā, cena par resursu šobrīd mazinājusies. Pašlaik gan tirgu vairs neesot lielu ilūziju, ka cena varētu samazināties vēl vairāk. Tādēļ sācies aktīvs gatavošanās darbs jau nākamajai apkuras sezonai. Stāsta Latvijas elektroenerģētiķu un energobūvnieku asociācijas izpildu direktors. Tas ir nostabilizējies praktiski tajā līmenī, kā burtiski dažas dienas pirms kara. Un tādas īstermiņa svārstības, varbūt lejup ejošā virzienā, mēs varam joprojām pieredzēt tieši pavasarī, bet paļauties uz to, ka tas lēzeni turpinās šādu te kritumu, tomēr nevarētu. Latvijā centrālās apkuras uzņēmumi sadalām trīs segmentos. Tie, kur lieto tikai dabas gāzi, tie, kur lieto dabas gāzi un šķeldu, vai arī tikai šķeldu. Līdz ar to arī šis resurss spēlē lielu nozīmi Latvijas kopējā energoapgādē. Līdzīgi kā dabasgāzei, arī šķeldai šobrīd cena kritusies. Ja viss būs tā, kā mēs šobrīd domājam, un nebūs kaut kādi milzīgi pārsteigumi, kā piemēram pēkšņi kaut kādu uzbrukumu energoinfrastruktūrai Eiropai, kā piemēram kaut kādu iemeslu dēļ gāzes piegāžu aptrūkums Eiropai un tam līdzīgi, tad mēs varētu sagaidīt, ka sekošajā apkuras sezonā cenas šeldai būs lētāks nekā šajā apkuras sezonā tas bija. Pagājušajās divās apkuras sezonās pie ekstremālu energoresursu cenu pieauguma valsts iedzīvotājiem atbalsta pasākumos izmaksājas ap 800 miljoniem eiro. Ja cenas paliks esošajā līmenī, plaša atbalsta nākamajā ziemā varētu arī nebūt. Ja tāds būs, tad tikai atsevišķām sabiedrības grupām. Mums jābūt gataviem nākamajā sezonā sniegt mērķētu atbalstu iedzīvotājiem grupām, kuras ir vismazāk aizsargātas un kurām draudētu enerģētiskā nabadzība. Tas nozīmē, ja cenas paliks esošo prognožu līmenī, lielākajai daļai sabiedrības par apkuri nākamajā ziemā varētu būt jāmaksā līdzīgas summas kā šajā apkuras sezonā. Ja nebūs valsts atbalsts, un iespējams, ka tāds nebūs, jo energoresursu cenas ir samazinājušies, tarifi priekš iedzīvotājiem, kad viņi salīdzinās savus rēķinus, nemainīsies. Tāpēc, ka šis valsts atbalsts deva šo milzīgo samazinājumu, bet pašlaik, kad ir savukārt ir energoresursu cenu samazinājums, bet nav valsts atbalsts, tad rēķinos šie skaitļi paliks apmēram līdzīgi. Un tomēr jāapzinās tas, ka arī valsts atbalsts ir visu mūsu nauda, kas nāk no valsts budžeta, norāda Vītoliņš. Tādēļ tendence nākamajai apkuras sezonai kopumā vērtējam ar pluszīmi. Krišs Kairis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.